Es aicinu Uldi Ķeveru, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta civilās aizsardzības pārvaldes priekšnieku par aktualitātēm civilajā aizsardzībā. Lūdzu. Labdien, prezentācija nebūs gara, bet es tik un tā piesēdīšu. Tātad par aktualitātēm civilā aizsardzībā šodien pastāstīšu par to, kas ir izdarīts un kādi joprojām ir izaicinājumi, ar kuriem mums ir jāturpina strādāt. Tad par riskiem šobrīd, tā akcentējot pasaules riskus un Latvijas riskus, gribētu teikt, ka pasaulē riski tiek vērtēti ne tikai skata punktā no dabas katastrofām un cilvēku izraisītajām katastrofām, bet arī ir dažādi riski, tādi kā ekonomiskie apstākļi, kiberuzbrukumi un var teikt, daudz dažādāku risku. Tikai nevis tie, ko civilā aizsardzībā mēs redzam, kā piemēram vētras, sagruvumi, ķīmisko avāriju, noplūdes. Arī Latvijā šie riski pastāv, protams, bet valsts civilās aizsardzības plāns runā galvenokārt un iekļauj aizsardzības pasākumus un rēģēšanas pasākumus tieši uz manis minētajiem riskiem, kas rada tūlītēju, var teikt, fizisku iedarbību uz vidi, cilvēku vai īpašumu. Jautājumā sabiedrībai pagājušajā gadā tika veikta sabiedrības aptauja, kur noskaidrots, ka galvenokārt sabiedrība lielākoties zina, kā rīkoties katastrofās, kuras esam piedzīvojuši jau iepriekš, kad noteikti daudz atcerās dienas bez elektrības dzīvojam mājās pēc ievērojām sniega vētrām un vēja brāzmām. Tā skaitā arī iedzīvotāji zina, kā rīkoties tieši šādos te viesuļu vētrās un zina, kā rīkoties evakuācijas gadījumos, kas man, protams, personīgi ir prieks to redzēt, bet, diemžēl, ir zināms tas, ka iedzīvotāji nezina, kā rīkoties terorisma apdraudējumā, ķīmisko bīstamo vielu noplūdes gadījumā vai arī ēku sagrūmos. Šāda te aptauja tiek veidota katru gadu. Šogad arī būs rezultāti. Principā aptauja ir sākta tagad decembrī jau, lai noskaidrotu sabiedrības viedokli, bet, lai arī uzlabotu aptaujas rezultātus, jo aptauja turpinās, vēlētos aicināt arī visus un informēt jūs par to, ka ir pieejama informācija, kā rīkoties dabas katastrofās šeit redzamajā bukletā, kas ir dzeltenā krāsā. Tā ir Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienesta izstrādāts materiāls, kurā iekļauti dažādi katastrofu veidi un rīcības algoritmi iedzīvotājiem. Un plus arī ir aizsardzības kolēģu izstrādāts materiāls 72 stundu buklets, kur ir aprakstīts, kā rīkoties kara gadījumā, kas ir jāiekļau 72 stundu somā un citi aizsardzības pasākumi. Tad par informācijas piekļūstamību turpinot, kā labo prakses piemēru gribētu norādīt, bija šāds te Rīgā 8 ciklu seminārs par civilās aizsardzības plānu, skaidrot viņu un skaidrot iedzīvotājiem, kas šajā plānā ir iekļauts, kā rīkoties. Un tā labā praksa ir tieši, ka šiem visiem 8 semināriem tika viņi publicēti internetā un ir surdo tulkojums pievienots klāt, lai arī cilvēki ar dzirdes traucējumiem varētu iegūt informāciju, ne tikai lasīt, bet arī brīvi, var teikt, viņiem pieņemamā veidā vieglāk uztvert informāciju, kas tika nodota. Papildus arī informācijas piekļūstamība tiek nodrošināta caur 112.lv mājaslapu un aplikācijā. Ja ieiesiet mājaslapā 112.lv, visām lapām par drošības padomiem ir iespējams arī noklausīties šo te informāciju, ne tikai izlasīt, varat arī pamēģināt. Jā, protams, tas ir mākslīgā intelekta risinājums šobrīd, kurš ierunā un nolasa šo te tekstu, bet noteikti varam strādāt, lai būtu arī tekošāka balss, kas atskaņo rīcības algoritmus iedzīvotājiem. Papildus, lai nodrošinātu informāciju sabiedrībai, ir iepriekš minētā šūna apraide beidzot darbojās, bet tas neizslēdz jau esošos risinājumus, ka, piemēram, sirēnas, cik mums viņas ir, mēs viņas arī iedarbinām. Visas labā ziņa, ka šogad arī visas noskanēja. Ja godīgi savā karjerās nekad neesmu pieredzējis, ka mums visas sirēnas noskanēta, tās, kuras tika palaistas attālināti, bez darbības traucējumiem, un nav nepieciešams viņas iedarbināt vēl ar citiem līdzekļiem.
Jā, un paralēli trauksmes sirēnām galvenokārt vienmēr dzirdēsiet arī informāciju televīzijā un radio, kas ir Latvijas televīzija, Latvijas radio. Aicinu vienmēr pēc sirēnu dzirdēšanas, ne, bet pēc tam, kad dzirdat trauksmes sirēnu, doties iekštelpās, jo iekštelpa būs tā drošākā vieta, galvenokārt tālāk jau ieslēgt TV, radio un ieslēgt Latvijas TV vai Latvijas radio. Jo tie ir mūsu sadarbības partneri, ar kuriem ir noslēgts līgumus, un tā būs vieta, kur ar uzticamu informāciju iegūt par to, kāpēc skan sirēnas un kā rīkoties. Papildus, ja, protams, kādam nav televīzija vai radio, ir mūsdienās cilvēki, esmu no daudziem dzirdējis, man mājās nav televīzija, man mājās nav analogais radio. Protams, informācija tiek ievietot arī sociālajos tīklos. Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienesta mājaslapā, gan arī sociālajos tīklos un arī 112 Latvija aplikācijā. Jā, un, protams, ja ir x stunda, tad nāk arī talkā tādi līdzekļi kā operatīvie transporta līdzekļi ar skaļruņiem izziņot informāciju teritorijās, kur nenostrādā ne sirēnas, nav elektrība, lai ieslēgtu internetu, sociālās tīklus vai arī TV un radio. Tad nāks operatīvie dienesti palīgā, viņiem tiks iedot informāciju, kur izziņot, kā jau tas tika darīts ar Covid laikā, lai būtu teritorija, brauktu principā transports, kurš ar skaļruņu izziņo šo te informāciju. Un šūnu apraide. Jā, šūnu apraide ir tā labā lieta, kas, gribētu teikt, pasaulē ir pats modernākais apziņošanas līdzeklis. Šobrīd kaut kā viņš tika izstrādāts ap 90. gadiem, sākotnēji komerciālos nolūkos, reklāmas sūtīšanai, bet iedomājieties, ja katra šūnu apraide, ko mēs sūtam, būtu reklāma no bites vai arī cita komersanta. Bet šobrīd tas, ko jūs saņemat, tā nav reklāma, tā informācija, kas nonāk līdz jums, ir ar diviem ziņojumiem. Pirmais ziņojums ir, kas ir noticis galvenokārt, un otrais ziņojums ir, kā rīkoties. Protams, arī telefonos šo te šūnas apraides ziņu ir iespējams uzstādīt, lai viņu arī dzirdētu un nolasītu telefons. Testējām, kā tas skan, diemžēl, Android telefoniem, tas skan slikti. Vienā vārdā sakot, jo viņš tiek nolasīts angļu mēlē latviešu burti, un tad, protams, ar to visu burtu izloksni tas vārds vairs nav saprotams. Tiek strādāts arī pie tā, lai uzlabotu šī brīža situāciju. Ja mācību testā ir saņemta informācija, ka daudzi nesaņēma, bet par to nebūtu jāsatraucās, jo tas bija viens no kanāliem, mācību kanāls, kurš nebija ieslēgts telefonos, kā jau arī sākumā teica, uz nākotni. Ir paredzēts arī, ka tas kanāls būs ieslēgts, bet iedzīvotājiem būs tikai jābūt telefonam, lai saņemtu jebkura veida šūnu apraidi. Un vēlreiz apliecinu, ka šūnu apraidi mēs nesūtīsim tikai, lai pabrīdinātu, lai informētu jūs par kaut ko, bet vienmēr sūtīsim, lai brīdinātu un dotu informāciju, kā rīkoties. Papildus šūnu apraidei, jā, tad viena laba lieta, kas jau bija pirms šūnu apraides, ir 112 aplikācija, kur ir pieejama jebkuram, gan Google telefoniem, gan Android telefoniem. Parasti mēs aicinām pacelt rokas, kuriem ir, bet noteikti ticot, ka visiem ir, aicināt varbūt kādam, kuram nav, ielādēt šo aplikāciju. Šodien informācija ieguva, ka 140,000 iedzīvotāji Latvijā viņi ir lejuplādējuši un aktīvi lieto. Ieguvumu saistībā ar šūnu apraidi. Šūnu apraidi jūs ieraugat sākumā, iespiežat pogu OK, un viņa pazūd no ekrāna. Tad, ja ir Androids, tad jums ir jāiet opcijās, lai viņi ieraudzītu saglabātās ziņas. Ja jums ir iPhones, tad ir jānovelk uz leju ekrāns, kur ir visas saņemtie ziņojumi, un tur viņš vēlreiz parādīsies. Bet 112 aplikācija dod iespēju arī iepazīties ar šūnas apraides ziņu. Ja, piemēram, nesaņēmāt un dzirdat, ka šūnas apraides ziņa tika nosūtīta, viņa būs arī publicēta 112 aplikācijā aktualitāšu sadaļā. Bet 112 aplikācija arī palīdz cilvēkiem ar dzirdes un runas traucējumiem sazināties ar 112. Iespējams ir teksta formātā sazināties, sūtot ziņu uz 112, kā arī norādīt lokāciju, no kurienes tiek sūtīta šī ziņa. Papildus arī 112 aplikācija ietver informāciju, kā
par tiem minētiem bukletiem iepriekš ne tikai papīra formātā, bet viņi ir arī šī aplikācijai pieejami. Un aplikācija arī dod jums iespēju iepazīties ar patvērtnēm, kuras ir jums tūmā, un dod arī norādes, kā rīkoties, ja nav patvērtne tūmā. Tātad jautājums bija? Jā. Jautājums tagad vai pēc Es domāju, prezentācijas? tas ir diskusiju formātā. Kā daram? Jā, varbūt beigās. Labi, paldies. Jā, paldies. Jā, tad par aplikāciju ir iespējams iegūt, kur ir tuvākā patvērtne un kā rīkoties, ja nav tuvākā patvērtne. Tur ir aprakstīts īsumā doties iekštelpās 2 sienu princips. Ja tūmā nav telpa un atrodaties ārpusē, piemēram, pastaigāties pa dabas parku, kā rīkoties, kur meklēt patvērumu atklātā teritorijā, nogulties zemākajā vietā un tā tālāk. Par patvērtnēm turpinot pārējot drīzāk no šīs tēmas, Latvijā šobrīd ir nodrošināta kapacitāte patvērtnēm priekš 27% Latvijas iedzīvotāju. Ir izstrādāts grozījums civilās aizsardzības likumā, ir izstrādāts patvērtņu būvnormatīvs, par kuru noteikti tālāk arī runāsim, un ir izstrādātas vadlīnijas par to, kā pielāgot pagrabus patvērtņu vajadzībām. Šobrīd Latvijā ir uzstādītas patvērtņu zīmes uz 986 patvērtnēm, kas ir 3. kategorijas, jeb pagrabi, kas pielāgot patvērtņu vajadzībām. Un viņas ir pieejamas, šī informācija arī tieši 112 aplikācijā. Bet, ja par 1, 2, 3 kategoriju runājam pēc būvnormatīvs regulē 1, 2 kategoriju, vadlīnijas 3, un šobrīd tiek izstrādāti arī ministra kabineta noteikumi, lai aizstātu vadlīnijas, lai būtu visiem skaidri vienādi spēles noteikumi un nevaram atkāpties. Tad 3. kategorija būs tuvākajā laikā, gribētu teikt, līdz 1. janvārim. Šobrīd nosprausts mērķis ir izdot šādas ministra kabineta noteikumus. Atšķirības starp 1, 2 kategoriju patvērtnēm. 1, 2 ir obligāti noteikta prasība. 3. kategorijas patvērtnes ir pats ēkas īpašnieks, var izvēlēties. Viņš vēlās savā pagraba stāvā, pazemes stāvā vai cokola stāvā ierīkot patvērtni. Valsts un pašvaldību gadījumos īpašnieki ir attiecīgo ministriju un pašvaldību vadītāji, kur pieņem šos lēmumus. Privāti personām, jā, tas ir viņu privāti īpašums, viņi paši pieņem. Aizsardzība 2. un 3. kategorijai ir pret sprādzienu šo triecienu vilni un lidojošām šķembām, un 1. kategorijas patvērtnē tas būs jau atkal nopietnāks patvērtnes pret radioaktīvu piesārņojumu, ķīmisko apdraudējumu un tā tālāk. Evakuācijas pasākumu plānošana. Jā, man iepriekš tika teikts arī būt īsam, kas man laikam nesanāk dabiski, bet evakuācijas pasākumu plānošana šobrīd nodarbojas ar tāda Katrai pašvaldībai ir savs civilās aizsardzības plāns, kurā ir noteikti evakuācijas pasākumi. Tieši pašvaldības teritorijā ir valsts civilās aizsardzības plāns, kur ir ietverta informācija, kā notiek valsts mērogā starp pašvaldībām evakuācijas pasākumi. Šī valsts plānā ir ietverta 3 līmeņi. Tātad 1. līmenis ir tad, ja pašvaldība darbina savu evakuācijas plānu pašvaldības teritorijā. 2. līmenis ir, ja jau nepieciešama sadarbība starp vairākām pašvaldībām, ministra kabinets aktivizē šādu evakuācijas darba grupu, kas strādā civilās aizsardzības operacionālā vadības centra padotībā un koordinē vairāku pašvaldību sadarbību savstarpēji. No vienas pašvaldības uz otru pašvaldību nosūta cilvēkus un arī resursus. Un 3. jau tad, kad mēs prasām starptautisko palīdzību. Jā, tad galvenokārt uzsvars 2. līmenī, jebkurā līmenī par sociālo aprūpes centru evakuāciju, kas noteikti arī ir izaicinājums. Šobrīdējā risinājumā ir paredzēts, ka valsts sociālās aprūpes centrs evakuāciju organizē Labklājības ministrija, privātos un pašvaldība, pati pašvaldība. Bet vēl pašvaldības sniedz atbalstu valsts sociālā aprūpes centra evakuācijai. Kas noteikti ir izaicinājums pašvaldībām šobrīd, un pie tā ir jāturpina strādāt. Bet par evakuāciju, kas šobrīd ir izdarīts, tāds labais ir valsts civilās aizsardzības plānā visām pašvaldībām vadlīnijas, kā organizēt evakuāciju, kā evakuācijas punktus nodrošināt, kādam personālam ir jābūt. Un Rīgas piemērā pat ir bijušas evakuācijas mācības, ko vadīja Sarkanais Krusts, praktiskās mācības pārvietojot cilvēkus, izmitinot viņus. Un arī atziņas par to ir pēc šīm mācībām.
Tad šo tēmu par formējumu mums izlaidījuši. Tas attiecās vairāk uz pašvaldībām. Pašvaldības to ir jau dzirdējušas citās prezentācijās, bet evakuācijas procesu izaicinājumi ir joprojām tie, ka nav pieejama informācija par cilvēkiem, kuri neatrodas sociāla aprūpes dienestu sarakstos, kuri ir minētie šie mājās cilvēki, kuriem ir vajadzīga palīdzība, bet, var teikt, juridiskās iestādes, valsts un pašvaldības iestādes par to nezina. Atbalstu pasākumu nodrošināšana, jo, kā jau teicu, pašvaldības uzdevums, bet pašvaldībām pašām ir nepieciešams atbalsts, lai skaidrotu, kā viņas spētu sniegt šo te palīdzību sociālās aprūpes centriem, jo galvenokārt trūkst gan transports, gan tehnisko resursu, lai pārvietotu cilvēkus no sociālās aprūpes centriem. Ja ceļš šiem cilvēkiem ir nepieciešams speciāls transports guļošie vai arī ratiņkrēslos. Aizsardzības pasākumi kara gadījumā, protams, ir izaicinājums un pagaidu izmitināšanas infrastruktūras, gribētu teikt, šādas infrastruktūras apkopojuma neesamība. Tad vizuāli, protams, gribēju arī parādīt, kā tas izskatās šobrīdējais risinājums. Vilciena, piemēram, šāds te vai arī gultas, ko jūs redzat labajā pusē, pašvaldībām izdalītās gultas ir standarta gultas, ko Rīgas evakuācijas praktiskajās mācībās secināja, ka cilvēki ar kustību traucējumiem viņos principā nevar gulēt, viņās gan grūti iekāpt, gan dēļ konstruktīvās uzbūves viņas ir ļoti neērtas un neizmantojams priekš cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Kā arī trūkst transports, medevak, saucamais, ja medicīniskās evakuācijas transporta cilvēkam ar kustību traucējumiem. Un arī trūkst atbalsta personāls, kas spētu aprūpēt šādus cilvēkus evakuācijas gadījumos. Tad īsumā paldies, ka klausījāties un izturējāt. Paldies jums liels par tiešām izsmeļošu vēstījumu.